Tā, labvakar, mani sauc Katrīna, un es jums novadīšu sporta ziņas. Labākās futbolistes šogad nāk no Liepājas. Noslēdzies Latvijas sieviešu futbola čempionāts. Jā, ticiet vai nē, arī meitenes māk spēlēt futbolu. Un teikšu godīgi, ne labākā puiši. Un par 2010. Gada Latvijas čempionēm kļuvušas Liepājas Metalurga futbolistas. Tas nozīmē, ka Liepājā ir ne, tagad ne tikai laba vīru komanda, bet arī meiteņu. Skatāmies futbolu!